Nedēļas nogalē naktīs sestdiena valsts lielākajā daļā kļūs augstāks par mīnus 20 grādiem. Sestdiena laika apstākļi saglabāsies mākoņaini, nokrišņi nav gaidāmi. Pūtīs vējš, ziemeļu vējš, maksimālā temperatūra būs mīnus 10 grādi. Bet naktī uz svētdienu šāds sals gaidāms vairs tikai vietām, jo no jūras atkal nāks sniega mākotņi. Svētdien dažviet Kurzemē un Vidzemes dienvidu rietumos stipri snigs. Gaisa temperatūra svētdienā pēcpusdienā Latvijas rietumu un centrālajā daļā pakāpsies līdz mīnus 1 līdz mīnus 6 grādiem. Pirmdien kļūs vēl par 2 grādiem siltāks. Nākamnedēļ brīžiem gaidāms sniegs un lieli gaisa temperatūras kontrasti. Dažās naktīs izklīstot mākoņiem un iestājoties bezvējiem, temperatūras stabiņš vietām nosniedēs līdz mīnus 20 grādiem.